Tava žēlastība, Kungs, lai pār mums, jo uz Tevi mēs ceram. Kunga žēlastība piepilda zemi, caur Kunga vārdu debesis radās. Caur viņa mutes dvašu viss debesu pulks. Gods lai ir Tēvam, Dēlam un Svētajam Garam. Āmen. Tāpat kā bērni sadara palaidnības un tad slēpjas no saviem vecākiem, baidoties saņemt rājienu, arī mēs bieži vien grēkam padevušies, bet pēc tam saprastami savu vainu cenšamies noslēpties no Dieva sava Tēva, kā jau viņa zemes bērni. Taču, kad pieaugam Dievā, mēs saprotam, ka no debesu Tēva aizbēgt nekur nav iespējams, jo Viņš ir visur, un Viņa roka vada mūsu dzīves gaitas. Tāpēc lieksim sirdis un nāksim grēku sūdzēšanā un nožēlošanā katrs personīgā klusā lūkšanā Dievam atzīdamies. Tāpat kā vecāki apžēlojas par saviem bērniem, tā arī Dievs apžēlojas par tiem, kas viņu mīl. Viss ir piedots Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Ejiet un meklējiet, kā iepriecināt sava Tēva svēto sirdi. Āmen. Klausīsimies Dieva vārdu. Pirmais lasījums ir no pirmās Mozes grāmatas. Sākumā Dievs radīja debesis un zemi, un zeme bija tukša un tukša, tumsa bija pār dzīlēm, un Dieva gars lidinājās pār ūdeņiem. Un Dievs teica, lai top gaisma, un tapa gaisma. Un Dievs redzēja gaismu, ka tā laba, un viņš nošķīra gaismu no tumsas. Un Dievs nosauca gaismu par dienu, un tumsu viņš nosauca par nakti. Un bija vakars, un bija rīts, viena diena. Un Dievs teica, taisīsim cilvēku pēc mūsu tēla, pēc mūsu līdzības, lai tas valda pār zivīm jūrā, un pār putniem debesīs, un pār lopiem, un pār visu zemi, un pār visiem rāpuļiem, kas rāpo pa zemi. Un Dievs radīja cilvēku pēc savu tēlu. Pēc Dieva tēla viņš radīja to, vīrieti un sievieti viņš radīja. Un Dievs redzēja visu, ko bija darījis, un redzi, tas bija ļoti labi. Un bija vakars, un bija rīts, sestā diena. Un tika pabeigtas debesis un zeme, un visi to pulki.
Un 7. dienā Dievs pabeidza savu darbu, ko bija darījis, un 7. dienā viņš mitējās no visa sava darba, ko bija darījis. Āmen. 2. lasījums ir no 2. vēstules korintiešiem, 4. nodaļas, 14. panta. Zinādami, ka viņš, kas uzmodinājis kungu Jēzu, augšām cels arī mūs līdz ar Jēzu un nostatīs savā priekšā līdz ar jums. Tas viss ir jūsu dēļ, lai žēlastība, kas aug plašumā, sasniegdama daudzus, vairotu lielāku pateicību Dieva godībai. Tādēļ mēs nezaudējam cerību. Kaut arī ārējais cilvēks mūsos iznīkst, iekšējais atjaunojas no dienas dienā. Šā brīža ciešanas, kas ir vieglas, mums sagādā pār pārēm lielu godības smagumu mūžībā, jo mūsu skatiens nav pievērsts redzamajam, bet neredzamajam. Redzamais ir tikai uz brīdi, bet neredzamais mūžīgs. Āmen. Aleluja. Ieklausīsimies evaņģēlī vārdos. Tajā pašā dienā Jēzus izgājis no nama apsēdās jūras krastā, un liels ļaužu pulis sapulcējās pie viņa. Tādēļ viņš iekāpa laivā un apsēdās, bet ļaudis stāvēja krastā. Viņš tiem daudz runāja līdzībās, teikdams, redzi, sējējs izgājis sēt. Viņam sējot, cita sēkla krita ceļmavā, un puti nāca un to apēda. Cita krita akmenājā, kur tai nebija daudz zemes. Tā tūlīt uzdīga tādēļ, ka tā nebija dziļa zemē. Bet, kad saule uzvēca un dedzināja, tā nokauta tādēļ, ka tai nebija sakņu. Cita sēkla krita starp ēršķiem, un ēršķi izauga un to nomāca. Bet cita sēkla krita labā zemē un nesa augļus. Cita 100-kārtīgus, cita 60-kārtīgus, cita 30-kārtīgus. Kam ausis dzirdēt, tas vai dzird. Tā kunga vārds. Esiet sveicināti, mīļie draugi. Mans vārds ir Linārds Rozentāls. Esmu Rīgas Lutera draudzes mācītājs, bet šobrīd esmu Čikāgā, Cijāns draudzes dievkalpojumā. Ir šeit rīts. Rīgā droši vien jau vēls vakars, bet vai kur mēs būtu, vai kādās laika zonās mēs neatrastos, mēs vienmēr esam kopā ar Dievu, viens ar otru. Un šodien ir svētdiena pēc vildienām, kuras nosaukums ir priecājieties. Šī svētdiena aicina mūs uz mirkli apstāties un atcerēties, ka vienmēr, vai kāda būtu dzīve, vai kas pasaulē notiktu, vai kāda tumsa vai neziņa to klātu, ir dažas ļoti lielas lietas. Lielāks nekā viss, kas ir, par kurām mēs nedrīkstam aizmirst nekad. Mūsu dzīvēm, lai tās būtu jēgpilnas, nozīmīgas un piepildītas, ir vajadzīga kāda priekavot, un šī svētdiena mums tos atgādina. Avotus, kurus mēs nerad ikdienā grūti varam atrast, un tā tas var būt, tāpēc jāskatās augstāk un plašāk un dziļāk.
Vispirms mēs atceramies prieku, ko izturo radīšanas stāsts. Tas vēstīja, ka pasaule gluži vienkārša nejaušība tomēr nav, ka pirms tās un aiz tās un tajā mājo mūsu mīloša griba. Un mēs ne tikai neesam nejauši iemest pasaulē, bet šīs realitātes dziļākā būtība ir mīlestība. Un tā tas paliek, lai cik biedējoši un baisi kādreiz arī viss te neizskatītos. Lai kas notiktu, mīlestība notiek vairāk. Un tas ir tas, ko redzam šajos laikos. Tieši tur, kur parādās liels naids, meli, vardarbība un karš, cilvēkos mostas neredzēta vēlme palīdzēt, atbalstīt, ziedot un iesaistīties, pat riskējot ar savu dzīvi, citiem vārdiem mīlēt. Dievs klāj mums galdu mūsu ienaidnieku priekšā, un tā tas notiek vienmēr. Ir kaut kas neiznīcināms šajā pasaulē. Tas, kas nav radies, bet ir vienmēr bijis. Pirms visām iespējamām pasaulēm, un tā ir mīlestība. Tas ir pirmais liela prieka avots, pirmās lietas. Bet lieldienās mums sasniedz ziņa, ka ar nāvi viss nebeidzas. Arī mēs augšām celsimies. Tas nozīmē, nekad vairs nebūs tā, kā mēs esam iedomājušies, kā esam izplānojuši, kā esam paredzējuši. Lieldienu rītā izrādījās, ka nekas nav tur, kur tam jābūt. Kaps ir tukšs. Bieži vien prieks gaist, kad viss ir pārāk skaidrs. Plāns sastādīt, prognozes noskaidrotas, dienas saplānot un viss rit uz priekšu, mans mazās dzīves mehānismiņš. Bet viss var būt. Un viss būs citādāk. Tā ir vēsts, kuru es saklausu Kristus augšām celšanā. Jo augšām celtais vēlās paplašināt mūsu dzīves šauros apvāršņus, paaugstināt piezemētās cerības, vēlās sajaukt mūsu rēķinus un to, kā mēs ierasti domājam, un atklāt, ka tas ir iespējams jau tagad. Jauna dzīve, jauns prieks, jauna piecelšanās, jauna iedvesma, jauns spēks dzīvei. Un tas ir otrais prieka avots, pēdējās lietas. Šodien ir ģimenes un mātes diena. Un mēs domājam arī par prieku, kas atrodas mūsu sākumos un pamatos. Jo arī mums katram ir savs radīšanas stāsts, kāds stāsts par to sākumu, kas mūsos reiz sākās un kas joprojām nav beidzies. Varbūt jūs zināt, ka Bībelē 104. Psalmā ir tādi neparasti tēlaini vārdi, ka Dievs izplet debesis pār mums kā paklāju, kā tepiķi. Var jau būt, ka senajam cilvēkam, kuram mūsdienu astronomijas zināšanas svešas bija, tā arī likās, ka debesis ir kā tāds paklājs, kas pasaulē pārvilkts. Atcerieties, daudz no mums bērnībā ir taisījuši tādas mājas, kopā slavējot krēslus vai ķēbļus un pārvalkotiem pāri segu. Dažreiz šādā mājā nodzīvojām vai veselu dienu zem segas uzbūvējot veselu bērnības pasauli. Kāda vācu teoloģi, laba mana paziņa, Marion Kistenmachere, ir aizdomājusies par šo vārdu dziļāku nozīmi. Un atcerēsimies, ka ļoti daudz, kas Bībelē, kas rakstīts, ir aprakstīts nevis vai izstāstītu, kā toreiz bija, bet to, kā ir joprojām. Un diez vai tā būtu, ka šis skaistais psalma teikums vēstīja tikai par to, kā senie cilvēki uztvēra pasauli. Tāpēc Mariona savā grāmatā, kurā viņa raksta par savas bērnības notikumiem, saka, iedomāsimies, ka katra mūsu dvēseles un gara dzīve arī sākas uz kāda it kā neredzama paklāja, ko noauž mūsu dzīves sākuma, mūsu bērnības pirmās lielās garīgās pieredzes. Pirmās mīlestības pieredzes. Un viņa ir taisnība par to paklāju. Jo taču katra cilvēka dzīve, tikko viņš ir tik tālu izaudzis, ka ir spējīgs izkustēties no vietas, proti sāk rāpot un nav vairs tikai autiņos tīts, katra cilvēka dzīve sākas uz kādas segas vai paklāja, kādā bērna stūrītī vai uz kādas istabas grīdas. Katra mūsu dzīves sākumā ir bijis kāds paklājs vai kāda sega, uz kuras esam sākuši rāpot pirmos centimetrus vai spēruši pirmos soļus. Mūsu dzīves ir sākušās uz šādu paklāju. Taču arī mūsu garīgais ceļš vislabāk ritinās uz priekšu tad, ja tas sākas uz mīksta, droša, mīlestības noausta paklāja.
Vai citiem vārdiem šo pakvāju noauž mīlestību, kuru saņemam mūsu dzīves sākumā. Tas ir pakvājs, uz kura mūsu iekšējā pasaule, mūsu dvēsele sāk uzstēties pretī Dievam. Tāpat kā mūsu ķermenis izkustās no vietas un mēs sākam ar savām kājavēm un roķavēm rabot uz priekšu un spērt pirmos soļus, tāpat tas notiek arī ar mūsu gara pasauli. Tā izkustās no tās neapzinātās vienotības ar Dievu, no kuras mēs piedzimām, izkustās vai meklētu, ietu un atrastu savu ceļu. To neatkārtojamo un neaizvietojamo mūsu apzinātās vienotības ar Dievu ceļu. Un to neviens nevar noiet un nedrīkst noiet mūsu vietā. Kāds mums katram ir bijis dzīves sākumā šis pakvājs? Cik mīlestības aptverti, droši, uzticēšanās pilni esam piedzīvojuši savas dzīves sākumu? Kāds ir bijis mūsu dzīves sākums? Cik tur ir bijis kritikas vai nosodījumi? Vai mūsu pakvājs ir bijis bez bailēm no dusmīgā un tiesājošā Dieva? Vai tādi ir bijuši mūsu dvēseles pirmie soļi pretī mūsu debesu Tēvam? Jo no tā, kāds tas pakvājs ir bijis, cik mīlestības pavidien tajā sausts, cik cipri tieši šie pavidien saust kopā, daudz kas mūsu dzīvēs no tā ir bijis atkarīgs. Padomāsim brīdi, iztēlosimies, iedomāsimies mūsu vecāku, un mūsu bērnības nozīmīgo cilvēku klātbūtnes mīlestību un rūpju, mūsu bērnības pirmo garīgo pieredžu noausto neredzamo gara paklāju, kāds tas mums katram ir. Jo tas vecais paklājs vai sega, pa kuru rāpojām bērnībā zibinot kājaus un roķels, nu sen jau izmests un kož sēsts, bet mūsu gara paklājs nekur nav zudis. Tas joprojām ir mūsos, tas ir savīts mūsu saknēs, mūsu personības pamatos. Mēs joprojām to sevī nesam, bet varbūt tas nes mūsu. Iedomāsimies katrs tagad šo savu gara pakvāju. Varbūt kādam tas ir mīlestības stingri noausts. Ar skaistu rakstu. Kā visstiprākais, visstiegrēnākais tīkls, uz kura paliekam, lai kas mūsu dzīvēs notiktu, vai ko mēs nepiedzīvotu. Vai ko ar mums kādi vai kāds nenodarīt? Vai cik tīkliem mēs izkristu cauri, ir viens pakvājs, viens tīkls, uz kura mēs vienmēr piezemējamies un kurš atkal mūs ceļ augšā debesīs. Kā tāds lidojošais pakvājs, jo pakvāja taču var lidot vai nekā, 1001 nakts pasakās. Varbūt kādam no mums ir sajūta, ka tieši tāds ir mans gara pakvājs, no kura nekad vairs nevaru nokrist nost un kas vienmēr nes mani pretī Dievam, dzīvei, aicinājumam, izaicinājumiem. Šis pakvājs kā labā zeme, Jēzus līdzībā par sējēju, vistur sāk dzīt labas saknes, pat vissliktākās sēklas. Bet dažiem šis pakvājs nav tik stingrs. Daudz kas cits, ne tikai mīlestība ir iejaudies tā pavidienos. Tam nav liela spēka celties augšā, daudz kas to vēl kvajā kā smilšu maisa gaisa balona. Un uz tā, līdzīgi kā ēkšķos Jēzus līdzībā par sējai, pat vislabākās sēklas var neiejaukties, pat vislabākajiem tur klājas grūti. Ēkšķiem klāts ir tā pakvāja ceļš, samuģināts tā raksts, šur tur patiešām mas un atskabargains sarauta tā pavidieni, un stipri mums pašiem pie tā pakvāja jāturās vai no viņa nenosvīdēt nost. Tā var būt. Bet citiem pakvājas ciets, kā noblietēta zeme. Kaut kas to ir paralizējis, iestīvinājis, kāds cietinātājs mīlestības sacietinājis. Bieži pašiem tas jātur kā tāds smags dēļs vai tas neiekrimt zemē. Kā tāda smaga nasta bieži šis pakvājas mums jānes, tā gribētos no viņa prom. Bet vēl kādiem citiem viņu pakvājas liekas svešs, it kā nesavējais. Kā tāda ceļmala Jēzus līdzībā par sējēju, kur daudz staigā garām. Tur dzīves sākumā daudz svešs cilvēki. Svešs tā raksts, svešs tā pavidien. It kā mīlestība, bet ne manējā. Arī tā var būt. Jo mums katram pakvājas savādāks. Tur bērnībā nav
Dzīves sākumā tur nav tikai skaistais, labais un patiesais. Bet katram mūsu dzīvē pienāk brīdis, kā ar to, kas sākumā ir jānosvēdz miers, lielais izlīgums. Jo mums visiem ir paklājs, mīlestības noausts. Kāds nu tas radies, tāds nu tas ir. Neviens paklājs nav perfekts, neviens sākums nav pilnīgs, jo arī mūsu vecākiem katram tāds paklājs. Arī viņu ceļš pie Dieva, pie mīlestības katram savādāks. Katrā paklājā, kas labs, katrā, kas skaists, katrā mīlestības pavedieni un arī kaut kas cits. Katrā no mums. Un šodien ģimenes un mātes dienā mēs svinam to labo, to skaisto, to patieso, to mīlestību, kas mūsos dzīves sākumā likta. No cilvēkiem, kuriem mēs neesam bijuši vienaldzīgi, kuriem esam rūpējuši vairāk par visiem. Pieminējām līdzību par sējēju. Un es domāju, ka sējējs Jēzus līdzībā varbūt nemaz nezināja, kur ir tā labā zeme, kur ir rēkšķi, kur ir kas. Citādi viņš taču būtu bijis rūpīgāks, viņš būtu skatījies, kur sēgu krīt. Bet tas, kur tieši kaut kas labs uzdīgi atklājās tikai vēlāk. Kur bija labā zeme, to mēs no sākuma nezinām. Un tāpēc varbūt aizdomāsimies par to, ka arī pie sava šī neredzamā gara paklāja arī esam varbūt pārāk pieraduši mums katram par to savus viedokļus. Mans paklājs tāds, tavs šitāds, tam tur tāds un atkal savādāks. Bet ko, ja nemaz tā nav? Varbūt arī mēs nemaz neīsti nezinām, kāds tad mums katram ir tas dzīves sākuma gara paklājs. Varbūt tur, kur mums liekas, viss ēršķains ir tikai jāpašķir zari un atklātos zaļainas ganības. Varbūt tur, kur mums liekas, viss ciets kā viscietākā sirds, tikai mazliet ūdens jāušpricē, lai viss atplaukt kā Jēriks roze. Varbūt tur, kur mums liekas viss svešs, tikai jāsāk klausīties, atvērties vai sajust, ka tur arī viss runā mūsu pašu dzimtajā valodā. Nevarētu tā būt, ka mēs vienmēr esam mīlēti daudz, daudz vairāk nekā mums pašiem šķiet. Ka labā ir vairāk, ka gaisma ir stiprāk, ka naids nožēlojamāks, ka nodarītais mums daudz nespēcīgāks. Mēs jau šodien pieminējām, ka ir tādas pirmās un pēdējās lietas. Mans draugs teologs Tilmans Haberers saka, par pēdējām lietām Dievs pats jau ir parūpējies, par tā mums nevajag vairs uztraukties. Kristus mūs ir atpestījis un punkts. Mūsu liktenis mūžībā jau ir izlemts un skaidrs un vairs nekādā veidā neizmaināms. Tas būs labs. Mēs dzīvosim mūžīgi un mūžīgi labi, jo Jēzus dzīvo. Mums nedraud ne dzēle, ne sots. Mēs esam Dieva rokās. Dievs nav uz mums nekad bijis dusmīgs. Nāve neko nevar mums padarīt. Tā tas ir un tā tas paliek. Mēs esam Dieva bērni bez kāda mūsu paša nopelna. Un līdzās pēdējām lietām ir arī pirmās. Arī ar tām viss ir labi. Mēs nākam šajā pasaulē no absolūtas mīlestības un šo pamatu neviens mūsos nevar nojaukt. Un arī citu pamatu par šo neviens nevar likt mūsos. Tas stāv kā stiprāk vīns un nekustās. Mēs esam sākušies neaptveramā svētībā, un vai kas notiktu pēc tam, vai kas atgadītos, šī svētība ir pārāk liela, lai kaut kas spētu mums to atņemt. Un tas mums ir jāatceras, kad mēs domājam par savu dzīvi, par mūsu dzīves sākumu, par mūsu dzīves gara paklāju. Ir pirmās lietas un pēdējās. Ar tām viss ir kārtībā, par tām varam būt droši. Mūsu ziņā ir otrās un trešās un priekšpēdējās. Mūsu rokās ir Dieva doti pavedieni, no kuriem aust viens otra gara paklājus. Un varbūt tad, kad mēs sākam tos ar mīlestību aust, arī mūsos pašos kaut kas liels sāk ataust. Un tas mums jādara ar lielu rūpību, atbildību, nopietnību, mīlestību. Taču arī mēs nezinām, kā tam, ko šodien aužam, klāsies, kā mūsu sētās sēklas iesēsies, kaut arī tās vislabākās. Varbūt būs tā, bet varbūt pavisam citādi. Mēs varam darīt tikai to labāko, ko mēs varam, bet mums nav jābaidās. Pirmās un pēdējās vietas mūs nes. Tās ir daudz stiprākas nekā viss, ko mēs varam
vai nevaram. Ar tām viss kārtībā. Kad rakstīju šos vārdus, es sēdēju kāda zēna istabā, harauda istabā, kas pilna ar vego klucīšiem. Vego klucīši, jūs zināt, kas te ir. Tie ir ļoti dažādi un krāsaini, no tiem var uztaisīt ganrīz vai jebko. Un es domāju, ka dzīve ir šāda vego klucīša. Mēs nevaram šos klucīšus sabojāt, viņi ir ļoti izturīgi. Tos var tikai likt kopā ar citiem. Un salikti kopā ar citiem, tie ir vēl izturīgāki. Vai ko mēs no tiem uztaisītu, vienmēr to var izjaukt un kaut ko pavisam savādāk izveidot. Šobrīd ir izveidots kaut kas viens, bet rīt var jau būt pavisam kas cits. Un pat tad, ja nu pilnīgi nekas neizdodas, arī tā var būt. Kucīši var ievilkt atpakaļ kastē, un arī tur tiem ir labi. Arī tas ir labi. Arī tur viņiem ir vieta, jo tāpēc, ka viņi kastē, viņi nav sliktāki vai neveiksmīgāki. Dažkārt dzīvē notiek tā, ka rokās paliek tikai kucīši. Ka viss iepriekš būvētais sajucis. Taču es ticu, ka katrā no mums ir kaut kas neizjaucams un neuzverams. Jo mūs var nojaukt, dzīve mūs var nojaukt tikai līdz kucīšu līmenim. Tālāk nē, tālāk neviens vairs nevar tikt. Mūs var nojaukt tikai līdz pamatiem. Un tad sākās neuzveramais, neiznīcināmais, gruvešos nepārvēršamais. Cilvēkā kaut ko var sajaukt tikai līdz pamatiem. Un tad sākās tas, kas no Dieva. Ir labi to zināt, it īpaši šajā laikā. Un varbūt dzīve, tas nozīmē, ir vairāk rotaļa nekā smags darbs. Varbūt vairāk tas, ko mēs kopīgi ceļam un arī jaucam un atkal kopā citās krāsās liekam, tas ir vairāk nekā dzīve būtu kāda nogurinoša cīņa. Un varbūt dzīve ir laba dzīve tad, ja mēs to tādā veidā ņemam nopietni kā viens zēns savus vego klucīšus un to, ko viņš no tiem ceļ. Viņš ir visā pilnībā tajā iekšā. Viņš ņem to tik nopietni, kā tā būtu pirmā un pēdējā lieta viņa dzīvē. Dzīve kā rotaļa, uz stipri pamata celt. Dzīve kā vego klucīši. Jēzus droši vien nezināja neko par vego klucīšiem, bet ja viņš būtu zinājis, man šķiet, viņš tos būtu pieminējis kādā savā stāstā. Varbūt Jēzus mums teikt, ka debesu valstība ir līdzīga zēnam, kas no vego klucīšiem būvēja māju. Debesu valstība ir līdzīga zēnam, kas no vego klucīšiem būvēja māju. Nevarētu tā būt. Amen. Tavs sarks un gals, gaismu.
apliecināsim savu ticību ar apustuļu ticības apliecības vārdiem. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debes un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cēlies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva visu valdītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvošanu. Lūksim Dievu, mūsu debesu Tēvs. Mēs šorīt kā gara paklāju izklājam Tavā priekšā savas lūkšanas. Mēs nākam kā Tava paša ģimene, saime, ko Tu esi radījis, aicinājis un vienojis, ieaužot mūs kā sēklas un pavedienus vienā izturīgā paklājā, lai mēs vienmēr izjustu Tavu mīlestību un rūpes. Tevs, mēs lūdzam Tevi par visiem cilvēkiem, ko Tavas rokas ar vislielāko mīlestību ir radījušas uz šīs zemes un savienojušas daudzās un dažādās ģimenēs. Mēs lūdzam par visām tām laimīgajām ģimenēm, kam labi klājas un kas nemitīgi rūpējas viens par otru mīlestībā un saudzībā, taču mūsu lūkšanas paceļas pie Tevis arī par tām ģimenēm, kas šorīt nav tik laimīgas un nevar priecīgi kopā svinēt savus svētkus. Mēs lūdzam par šķirtām ģimenēm un par bērniem un pieaugušajiem, kas tajās cieš, par vīriem un sievām, kas tajās raud un skumst pēc īstas laimes, mīlestības un sapratnes. Tēvs, mēs lūdzam par visiem vientuļajiem, slimajiem, vecajiem un vājajiem, gan ģimenēs, gan arī bez tām. Mēs lūdzam par ģimenēm, ko atsvešinājuši strīdi un mīlestības trūkums, nespēja izrunāt savas problēmas, tādējādi attālinoties vienam no otra. Mēs lūdzam par lielām un mazām ģimenēm, kā arī par ikvienu sirsnīgu cilvēku, kas rūpējas, lai ģimenes atkal satiktos, izlīgtu mieru, atrastu ceļu atpakaļ viens pie otra un atkal atcerētos to mīlestības valodu, kas reiz kādu iemeslu dēļ tikusi aizmirsta. Ieaud mūsu katra dzīves un ģimenes paklājā mīlestības,
piedošanas un rūpju zeltainos pavadienus un izklāja to ceļā atpakaļ vienam pie otra, ja esam pārāk tālu aizgājuši no saviem mīļajiem sirdīs un dzīvēs tuvajiem cilvēkiem. Saliec mūs kopā kā sabrukušus lego klucīšus, Dievs, lai esam stipri un nesagraujami, ar vien atzīstot ģimenes neatsveramo spēku, saimēs, draudzēs, kopienās. Tēvs, mēs lūdzam par visām tām ģimenēm, ko izšķīris un pa visu pasauli izšķēdīs karš. Par tiem, kam šī posta priekšā ir nežēlīgi atņemtas ģimenes un mīļākie cilvēki pasaulē. Mēs lūdzam par mātēm, kas vienas rūpējas par saviem bērniem un cenšas viņus pasargāt un nogādāt drošībā. Par tēviem, kas mēnešiem ilgi neredz savus bērnus. Un par bērniem, kas ilgojas pēc saviem mīļajiem vecākiem. Mēs šorīt sirsnīgi aizlūdzam par visām ģimenēm, kas zaudējušas kādu no saviem mīļajiem uz mūžu. Ieskaujot mūs visus savās mīlošajās rokās un uzlūkojot mūsu dzīves kā skaistu, stipri austu paklāju, lai tava valstība pārklāj mūsu svētīdama, mierinādama, žēlodama un iedrošinātama, ka paši cītīgi meklējam ticību tevī un patiesu ģimenisku sadraudzību viens pie otra. Lai tava valstība augtu plašumā un ik viens no mūsu mīlestības darbiem redzētu, ka mēs esam tavi bērni un tu mūs visus audzē ap sevi mūžībai. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tas kungs, lai tevi svētī un pasargā. Tas kungs, lai apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs. Tas kungs, lai paceļ savu svēto vaigu uz tevi un lai dod tev savu mieru. Āmen. Nekur tik labi nav kā mājās, kur tevi gaidā pavads silts, kur ģimene tev labi klājās, un augā tevi jaunā cilts. Tā mazā šūnā tautas drāvā, kur mites saldo medu. Lai tautā uzplauks dzīžā slavā un labos darbos nenostāj. Nekur tik labi nav kā mājās, pārsieksti laimi nemeklē, kur Dievs pats saimēs vidu stājās, tur miers līdz tavā dvēcēlē. Ak, ģimene, tu laimēs vietā, kur puks tev tēvā mātes sirds, kur mīļa šķiet tev katrā lietā, un bērnu acīs pretīmī. Tik labi nav kā mājās, uz mājām katrs teiktīs teikt, kur debes domās līdz.
ilgas kaitās pēc. Reizīs tās mājās, lēs, lai trauksies, kur Dievā pārāk.